Es arī visu laiku sekoju, cik vien var sekot kaut kam līdzi, un visi mēs sekojam un gaidam to kaut ko to skaisto dzirdēt vismaz. Nevis izdarītu, bet dzirdētu. Mēs šobrīd dzirdam, ka kaut kas būs. Ja premjers saka, kaut ko fiksēsim. Vārds kaut kas ir ļoti plašs jēdziens. Bet saprotiet, man nevis rēķins pienāks kaut kad. Es zinu datumu, kad viņš man pienāks. Un šīs ļoti neveiksmīgs ir šis te pirmsvēlēšana periods šobrīd, kurā nevienam nav laika risināt mūsu kaut kādas tiešās problēmas. Un tu arī nezini, ar ko risināt un šo nezinu, problēmu. Un nezinu arī, ar ko, jo atkal nāksās pārmaiņas un atkal kāds kaut kāds cits cilvēks tur sēdīsies un, protams, viņam vajadzēs laika iepazīties un vēl kaut ko. Patiesībā mums jau nav tā laika. Šobrīd es, teiksim, skatos vismaz uz savām abām hālēm, ka Ja oktobra rēķini ir tādi paši par septembri, kādi viņi bijuši augstais, ja man jāatvainojas jau laicīgi visiem bērniem un vecākiem un visiem pāriem, tās skalas nevar sev pastāvēt un uzturēt, viņas viennozīmīgi būs ciet. Un visdrīzāk tad viņas būs ciet uz ilgāku periodu, jo tā ledus nokausēšana, tas nav tā kā basketbola zālē nodzēs gaisu un aizslēdz durvis, ja tas tomēr bišķi savādāk, tur tev, kamēr viss nokūst un kamēr to atkal viss uzsaldēm, tas ir pietiekoši arī tūkstošos maksā atkal to viss darīt, tā kā nu jā, tādi tā, diemžēl tā Nu, cerēsim, ka tas nepienāks, bet...